Pieņemts par šis vīrietis. Un vīrietis attiek sievieti, un viņš saprot, ka viņa dod viņam, teiksim, maigumu, mīļumu un tādu pieņemšanas sajūtu. Un viņš tos sāk sajust un saka, vau, es būšu tev kopā, jo tu man to ļauj sajust. Burvīgi. Es beidzot atslābstu. Sakārt sievieti saka, forši tagad esot kopā ar tevi, es beidzot sajūtu tādu vīriešu, tādu pleca sajūtu, drošību. Un es būšu ar tevi kopā, daļ tā, ko tu man dod. Joks slēpjās tajā, ka abos šīs daļas ir, tikai mēs esam iemācījušies no viņām atteikties. No vienas šīs daļas atteikties. Vīrietis nevar paņemt no sievietes kaut kādas sajūtas, viņā tas ir. Tikai šī vīrišķā daļa, pie tā, kā lielākā daļa vīrieši tiek audzināti, viņi nemāk just. Nevis nemāk just, ir aizliegts just, nav akceptēts, šis ir stiprs. Stiprs nenozīmē, ka es nevaru būt maigs. Lielākā daļa, diemžēl, šis ir aiztaisīts ciet. Un tajā brīdī, kad viņš satiek šo sievieti, viņam liekas, es to saņemu no sievietes. Patiesībā sieviete viņā atver vaļā, viņa aizver to daļu. Tas pats notiek ar sievieti. Mūsos ir iekšā drošības sajūta, mūsos ir iekšā aizmugures sajūta. Un viņa nav dabūnama ne no viena ārpusē. Es absolūti neaicinu uz to, ka mums nevajag attiecības. Mums vajag attiecības, un tas ir forši. Un lai ir, un pēc iespējas labāks, tikai tā pamata ideja, kāpēc mēs satiekamies, viņa var būt arī cita. Ne no bailēm, ne no tā, ka man otrs iedos to, kas man nav. Ne no tā, ka es sākšu ubagot. Jo kas šeit sāk izveidoties? Ja, teiksim, vīrieša uzdevums šajā dzīvē ir iemācīties pieņemt sevi. Pieņemts ir teikt tā, es esmu atnācis un man ir jāiemācās pieņemt. Un mēs ar to dzirdām pieņemt citus. Nav neviena cita. Viss, kas man ir jāiemācās, man ir jāiemācās sevi. Pieņemšana, tātad man ir jāiemācās pieņemt sevi. Tātad šī manas pieņemšanas daļa ir kaut kur iztrūkusi. Es esmu atnācis uz šo dzīvi, ar šo uzdevumu, iemācīties pieņemt sevi. Saticis sievieti, kura, es rakstu pieņemt, kurai ir savs uzdevums, teiksim, iemācīties, uzticēties. Šie cilvēki sēd kopā, sievietei ir jāmācās uzticēties sev, ne vīrietim. Sākās attiecības. Tajā brīdī, kad viņiem viss ir labi, vīrietis jūtās pieņemts. Viņš jūtās ļoti apmierināts ar sevi, ar dzīvi un ar sievieti. Sieviete to redzot, jūtās, viņa saprot, tas var uzticēties. Viņš ir mierīgs, viņš ir forša aizmugura sajūta. Bet tajā mirklī, kad sieviete, piemēram, aiziet savās darīšanās, aizbrauc komandējumā, vienalga, kas notiek, viņa savu uzmanību nofokusē, kad uz bērnu. Vīrietī ir rodās trauksmi. Un aiz šīs trauksmes es vairs neesmu pieņemts. Tāpēc, ka tā ir viņa sāpa. Tas, kas mums atnāk kā uzdevums, tas izpaužas kā sāpa vienmēr. Nu, jo tas, viņš sāks dusmoties. Jo savus tiesības, savus sajūtas, savu atbildību par to, kā es jūtos, viņš ir atdevis sievietei. Un tajā brīdī viņam liekas tā, viņa man nepieņem. Viņa ir aizgriezusies un sākās milzīgs dusmas. Tas dusmas kaut kā noteikti nāks ārā un pretreakcijā izpaudīsies. Savukārt sievieti ierauga vīrieti, kurš ir sācis dusmoties, un es viņu nevaru uzticēties, īstenībā nav tā, kā izskatās. Respektīvi, cilvēks, kurš sevī nepamodiņ šīs abas daļas pilnībā vaļā, vaļā tā nebūtu pareizi teikts, kurš sevī neapzinās šīs daļas vai ir apslēpis vai nedara visu, lai pamodinātu savu spēku pilnībā, viņš visu laiku būs kā tāds izteikts upurs. Jo būs vienmēr jāatrod kāds, ar kuru rezonēt, lai dabūtu sev iztrūkstošo daļu. Un ko lielākā daļa dara? Ja attiecības mēs varam nosaukt par skaistu uguni, tad, kad tur ir mīlestība, tur ir ļoti daudz enerģijas. Uguns nevar pastāvēt bez skābekļa.
Tas ir ļoti tālēni, protams. Bet vienā mirklī šie cilvēki sāks pieprasīt viens no otru. Viņi izveido pienākumu. Pienākumus vienu no otru. Tu esi mana sieva, tu esi mans vīrs, tev jādara tas, tev jādara tas. Un tur mīlestība, viņa ir laika pazudījis. Viņi nevar izdzīvot tur, kur nav gaisa, tur, kur nav skābekuls. Un par šiem cilvēkiem saka, viņi nevar izšķirties un viņi nevar īst kopā. Jo viņi patiešām ir vajadzīgi, tāpēc, ka mēs ļoti neapzināti izvēlamies tos partnerus, kuros ir tas, ko mums vajag. Mēs ļoti gudri patiesībā redzam. Zemapziņa norēģē vienmēr ļoti pareizi. Bet mēs vienmēr varam kaut kā no šīs situācijas arī iziet ārā. Un šo pienākumu var pārvērst, piemēram, gribu. Es gribu tā, vai tu gribi tā. Tur notiek saruna, tur paliek lielāka brīvība, tur mīlestība var saglabāties. Bet vienalga, kamēr netiek izdziedināt šīs savas abas daļas, tas ir laika jautājums, un to ir tā ļoti grūti noturēt. Un kā jums liekas, kuram pirmam ir jāsāk kaut kas mainīt sevī? Kuram pirmam jāspēr tas solis ir? Kaut kas mainītos? Jebkuram, vienalga, ne? Jo kas notiek, ja kāds no cilvēkiem, šiem abiem konkrētiem, sāk saprast, ka problēmas nav ārpusē, un tas, ko es tik izmisīgi meklēju, gaidu, ka mēs esam pieķēries, jo tā ir atkarīga savienība, līdzatkarīga savienība, pilnīgi noteikti, un tā ir vairums savienības, tā arī veidojās. Ja mēs salīdzinātu atkarību, nu, piemēram, mēs to pašu varam teikt par alkoholu un narkotikām. Tās vielas, kuras mēs neesmu mēģinājusi narkotikas, bet tas kaifs, ko cilvēks sajūt, viņam ir iespēja to sajust pašam. Viņam nevajag narkotikas. To pašu kaifu var sajust, ko saņem no alkoholu cilvēks pats. Tātad es varu saņemt arī ar ārpasauli miedarbojoties tikai to, kas manī jau ir. Nav iespējams saņemt to, kas manī nav. Tā ir tāda ilūzija, tāpat kā ilūzija, ka es esmu atdalīts no visa, nevis vienots, ka es varu baudīt no ārpuses.